Jau šo sestdienu grupas Sudden Lights dosies uz Liverpooli, kur sāksies mēģinājumi uz lielās Eirovīzijas skatuves. Bet vakar vakarā aizvadīta pēdējā publiskā tikšanās ar grupu. Grupas dalībnieki pastāstīja par gatavošanos konkursam un piedzīvoto līdz šim, arī aprunājās ar atbalstītājiem. Un par visvairāk Evalds Duklos. Aijā, aijā, saldā miegā. Vairāki desmiti līdzjutēju pulcējās, lai pateiktu ceļa vārdus grupai Sudden Lights, kuri šogad pārstāvēs Latviju Eirovīzijas dziesmu konkursām. Katram bija iespēja nofotografēties, uzdot savu jautājumu un saņemt autogrāfus. Izturība, lai ir visi labākie punkti, lai visas citas valstis mums dod 12 punktus. Lai tiek uz finālu. Mēs skatīsimies un atbalstīsim. Es domāju novēlēt, lai viņi turpina nest šo te ziņu par to, ka nemiers kādreiz beigsies un lai viņiem veicas. Nu, galvenokārt es arī gribētu novēlēt, lai viņiem veicas un lai viņiem viss iecerētais izdodas, kā viņi to ir izplānojuši. Es atbraucu no Lietuvas, lai ieraudzītu grupu Sudden Lights, jo man tik tiešām patīk viņa Eirovīzijas dziesma. Es viņus iepazinu februārī, kad skatījos Supernovu. Es novēlu viņiem maksimāli iespējamo rezultātu, ko viņi var iegūt. Pat iekļūšana finālā būtu lielisks rezultāts. Es laikam novēlu viņiem patiešām tikai uzvaru, tikai pirmo vietu. Man liekas, ka šie ir tieši tie puiši, kuri ir patiešām pelnījuši šo visu. Un viņi ir patiešām pelnījuši mīlestību no skatītājiem un pasaules atziņu šajā visā. Pašai grupai tas bija pietiekami saspringts periods pēc uzvaras Supernovā. Tomēr viss ieplānotais, kas bija darāms Latvijā, tika izdarīts. Atliek vien sakrāmēt koferus. Es teiktu, ka viss ir izdarīts. Ir īpaši saistībā ar priekšnesumu mēs jūtamies ļoti gatavi un viss būs lieliski. Šodien vēl bija pats pēdējais treniņš. Un man likās, ka mums gāja ļoti labi. Es jau teiktu, ka pats galvenais ir tas, ka cilvēki klausās dziesmu un sadzird šo dziesmu, un tas mums priecē visvairāk. Un skaidrs, ka mēs ļoti labprāt satiekamies ar atbalstītājiem. Mums tas arī ir ļoti svarīgi, lai tas mums dotu pārliecību, uzstājoties uz lielās Eirovīzijas skatuves, ka cilvēki šeit Latvijā ir aiz mums. Jau šo sestdienu grupa dosies uz Liverpooli, bet mirkli pirms kāpšanas lidmašīnā pulksten 12.30 lsm.lv un LTV sociālajos tīklos tiešraidē būs skatāms pasākums no lidostas. Evalds Duklus, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.